Šodien ir 2015. Gada 16. Maijs, un Mārupes novadam 90 dzimšanas dienas ietvaros notiek pasākums mūsu jaundzimušo mazuļu sveikšana Esmu mazais Mārupietis. Mums janvārī, februārī, martā ir piedzimuši 83 mazuļi, 35 meitenes un pārējie puikas, tā kā 1-0 puiku labā, un ir noslēgusies pirmā apbalvošanas ceremonija, tāda šogad mēs plānojam vēl divas. Mazajām ģimenēm mēs pasniedzām medaļu, kāda otra nav pasaulē. Sudraba medaļa no Mārupes novada domes, esmu mazais Mārupiets, un apsveikums ar mūsu jauno logo katram mūsu mazajam Mārupietim. Māra ir arī auglības dieviete, un liekas tāpēc mums arī ir paveicies ar mazajiem, vai ne? Un 17. Oktobrī gaismi piedzīvos mūsu trešā grāmata par Mārupi, Mārupes novads, zem Māras zīmes, tā kā visi jau esat laikni aicināti. Šodien bija kolosāls pasākums, šodien mēs pirmoreiz sveicām Mārupes jaunā ģimenes un jaunos mārupiešu, kuri ir dzimuši šajā gadā, un bija ļoti grandios pasākums. Un es apsēstu visus jaunos mārupiešu šajā gadā dzimušos, ja, jo tā ir mūsu nākotne. Un pagas būs tik spēcīgs un tik burvīgs, ja, cik būs spēcīgs burvīgs mūsu ģimenes. Ja, un es vēlu, lai jaunajiem mārupiešiem ir, starp viņiem ir daudz interesanti cilvēki ar interesantu nākotni, un vecākiem vēlu izturību, vēl ražanu darbību, lai mārupes iedzīvotājs skaits dubultotos.